Sveiki, man mīļie skatītāji! Jaunajā sērijā, jūs tik ļoti iemīļotajā seriālā Impuls. Šodien es esmu atbraucis kopā ar visu ģimeni uz dārzu. Šonakt solās būt mīnus 11 grādi. Plāns mums ir tāds, ka kamēr gaiši uzsliet telti, jums arī būs interesantāk tagad redzēt, kā telti pa dienu tiek uzslieta, nevis pa tumsu kā parasti. Ir pagrillēt, un tad es vienkārši palieku pa nakti. Un man līdzi šodien ir liela soma ar visādām rezerves lietām. Kopā 19 kg sver 2,5 litri. Man termosos ir līdzi ūdens. Tā neko sasnīdz snieziņš. Šitik te daudz. Čau, mīļa meitenīte. Čau, mana princesīte. Jā, tu līdz dārzā tiks iekšā. Līdz tiksi dārzā. Ai, kāds prieciņš aizskrēja. Ai, mīļai prieciņš. O, riktīgi sasnīdz. Ja šeit neuztaisīs celiņus, kur tusēties, tad viss kājas būs pilnas ar sniegu. Šodien man ir līdzi rekur skrūvītes un ir jaunumiņš. Es nopirku rekur tirkšķis ir. Varēs tā ērtāk. Jau bija baigais besis ar to atslēgu, kas laik cauri krīt viņa un pārāk gara. Sitās pie telšu tiem kociņiem. Šitais ir īsts foršs un tirkšķītes tur gatavs. Un rekur ir speciāli ziemas kociņi. Rekur. Viņiem ir fiška tāda, ka viņus... Tā tulītās, es te piesēju oranžu štriķus, lai redz. Viņiem fiška tāda, ka viņas var atkarībā no situācijas. Principā, viņas var vienkārši iebāst sniegā un vienkārši cauri lipām uzreiz. Uzreiz, nu, tā kā parasto koku, reku, piemēram, šitai lipai vienkārši cauri izdaru un vienkārši čiku sniegā. Bet es esmu te notīrījis, ka te ciet. Tam būtu kaut kur tur tālāk jāliek, kur rekur iesprauž. Un tie ir teorētiski, ja viņi vēl tur piespiežu sniegu, viņš normāls ir. Bet tas nav labākais variants. Labākais variants ir, kad izrok T veida bedrīti šitā te un tad šitā. Tad viņš tā ieliek iekšā un te visu aproku un ar kājām piestampā un pagaida kādu stundiņu, te viņš tur piesalst un tas ir ankurs tāds. Bet šodien šajā situācijā, re, kur ir cieta zeme jau, ar lāpstu jau nodauzīta visa notīrīta, tad es vienkārši skrūvēšu iekšā visdrīzāk ar šitās skrūvītes. Tad šitos atstāšu kādai citai reizei. Ja baigi vaidzēs man šito stiprinājumu, tad viņi var rekur uz dziļo sniegu ar ankuru arī pielikt. Nu redzēs kādu situāciju, bet pagaidām es domāju šitos pašu vecās labās skrūves likšu. Jā, un šodien es izmantošu savējo kalnu telti. Jo viņi ir daudz piemērotāk ziemas apstākļiem, ir cerši, ka šitā ir daudz sniega, ja vēl sniks, tad vispār. Re, kur viņai ir sniega svārki, kuras vajag atsiet vaļā salikt visur. Var uzbērt vēl sniegu virsū, var nebērt, atkarībā pēc situācijas. Un viņai ir tas labi, ka viņai ir ērti, var piesalties sēdus, normāli pārģērties un tā tālāk. Un tad šodien es ņemu līdzi šito paralonu padu Exped. Viņš ir ļoti ērts, viņš ir zigzagā, viņu ātri izklāj, jo ruļiem parasti problēmas. Viņi makani ir un kad viņas rulē vaļā, tad viņi ceļās augšā. Šitais ļoti ērts un superīgs, šitais ir kā rezerves. Un man vēl ir rezerves folijas no abām pusēm dubultīgais. Bet to foliju un šito padu es sākumā nelikšu, jo es gribu redzēt, cik tad tas matracis pats pa sevi spēja izturēt grādus. Jo viņam ir rakstīts, ka līdz mīnus 11, mīnus 12 viņš var izturēt arī neko papildus nelietojot. To es gribu tieši noskaidrot, vai tas tā ir, vai tas tā nav. Protams, nākotnē ziemā es vienmēr lietošu līdzi gan šito, gan arī foliju. Abus divus likšu virsū. Tā ir drošība. Jo, piemēram, ja matracis viņš izpūšās ārā, tad viss ir ziepes. Viņš vairs nestrādātu nosalsti. Šausmīgi. No tā kaut kā. Tā kā labi, jāķerās tālāk. Jātaisa telce. Pīks! Ļoti ērta ar šito tirkšķīti. Cita lieta. Yeah. Gatavs. 22 minūtes un telts ir gatava. Es teltī izmantoju tikai ārējos 4 stūrīšus nostiprināt un divus kai priekštelpai. Es
uz sešām skrūvītēm tikai turās. Es neredzu nekādu vajadzību te stiprināt kaut kādu super duper ekstras. Malās es atstāšu sniegas vārgus vienkārši šitā atsietus. Ja baigi vajadzēs, tad es viņus laidīšu lejā un pārbēršu ar sniegu pār. Bet pagaidām es atstāšu vaļā, lai ir labāka ventilācija, lai nav man tur iekšā mitrums neveidojās. Jo es jau redzēju, ka uz mazās telts tur pilnīgi viss ir vaļā un ziemā mierīgi var izdzīvot nekādu problēmu. Bet šai teltī nav tīkliņš iekšā, tāpēc nebūs tā, ka man tā uzreiz pūtīs virsū, pat ja viņi pilnīgi vaļā šeit viss stāv. Bet pagaidām sastāšu viņus vaļā un attiecīgi, ja sāks sniegs, patiesībā ir tāda cīstenībā gulēt un maz nezinātu to. Ja sāktu snigt, kaut kā tā. Nu labi, jāmet visu ātri iekšā, ātri jātaisa grills ir, jo paliek jau tumšs. Visu pīs! Vecā labā teltiņa. Kā jau pirms tam minēju, šitie būs tikai drošībai līdzi. Tos es nolikšu, bet uzticēšos tikai un vienīgi uz plika matrača. Tagad es viņu attaisīšu vaļā, lai viņš pats uzpūšās un iešu taisīt grilu. Nav jēga man viņa te pūst, tad es vēlāk viņu piepūtīšu tālāk. Viņš tomēr ir pašpiepūšamais matracis. Un viņš savu darbu diezgan labi izdara. Es teiktu tā, kāds 80% piepūšās arī pats. Tā, tas pumpīts. Soma es arī metu iekšā. Soma man rekord karājās. Jādabū nost. Un ko, viss? Jāiet taisīt ir griliņš. Pīs! Un ko, tu līdz tās griliņš būs jau uzcilis? Tad būs jāņem rekord panniņa un jācep vegāniskās kotletītes. Tiekamies pie kotletēm. Pīs! Oglītes izskatās gatavas. Jāsāk cept ir kotletītes mums. Kaido, čau! Pasaki visiem skatītājiem, cik tu esi laimīgs būt šajā seriālā pirmo reizi. Ļoti! Nu, tev ir uzdevums, tev vajag oglītes nolīdzināt, jā? Ok. Miete plosa bumbu. Zinenīte jau augsti. Kažots viņu vajadzēja. Juhu! Tik boši dārzā, tādā tumsiņā. Dod? Tu gribētu kādreiz telti arī tā ziemā? Jā, es varbūt kādreiz ar tevi atbraukšu uz dārzu. A Mija te izraka tādu bēdri, es viņu aizraku šeit, tur vajag vienkārši pakrūt, vai ne Mija? Mēs savus tepiņus šitā te kaut kā visādi sildam, a Mija cits savus tepiņus rokot pasildīja laikam. No, mākslis atradu to tādu citlinētiešu materiālu kaut kādu. Spīdīgi slīdami bišķiņi, ja mākslis? Man kāda ceļa laimīga viņai. Viņam triktīgi vēl jāuzsilst ir. Mums būs burgeri maizītes. Jā, tik garšīgi. Kaido sagrieza purķīšus un tomātus. Sagriezu. Jā, un tad mums vēl ir līdzi pināti, kečups un majonēze un maize. Un mums būs superīgi burgerīši. Jā. Ārā mīnusos. Mīnus 5 ir ārā. Mums nav robežu. Mēs arī varam mierīgi pikniku taisīt mīnus 5 grādos. Ar bērnu mazu, ar suni un tā tālāk. Vai ne? Jā, man liekas, pat mīnus kaut kādi 15 būs nepārtrauks. Tā, ko tu domā, Kai? Kā jām būdzis šodien ir? Tad jau tiekamies pie burgeru ēšanas laikam. Pīs! Re, kur mums kokā tagad ir gaisma mūsu tusiņam. Tagad mūsu ballīte ir apgaismota. Ko, ārā ir mīnus 6 grādi jau? Jau lielāka temperatūra nekā man ir bijusi. Man ir bijis mīnus 5 pagaidām. Esiet sveicināti, man mīļie skatītāji.
jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā seriālā Impulse. Ballīte notiek, grilējam kotletītes vegānās. Megot kanāls mēs esam uztaisījuši iešanai, vai ne? Rekur taciņa ir uz telti. Un te ir krustceles. Šeit var aiziet uz turieni, tā kā pie mērķa. Uz turieni var aiziet uz mūsu ballīti. Un tur ir uz izeju, tā kā mums te baigie kanāli iešanai. Vau, wow, mīļa tāds purniņš. Jā. Jā. Tev paliks siltāk jaukai? Jā. Jau labāk ir, jā? Neku nāc iepazīsties ar mūsu skatītājiem. Jauns viesis mūsu seriālā, Kais. Vai tu esi laimīgs būt šajā seriālā? Jā. Nekur ar māsu spēlējās. Nu? Wow. Nu jums gan te ballīte. Tu jūs par mīlu, ir paši mīlākie divas princesītas. Un tu vai kāda seju. Ar kāds laimīgs bēbis. Jāskatās, kas tur tām desiņām ir. Mums jau gatavs desiņas jāapskatās. Vai nē, kotlets. Mums jau gatavs kotlets jāapskatās. Jums ir gatavs. Pārgatavojušās. Tu gāzies. Principā jau laikam var sākt taisīt burgerīšus. Ko? Yeah, superīgi. Yeah, peace! Maizīšu mēsters. Dodī! Vietas. Tik vietas būs? Jā. Mīš. Mācums jau grību, jā. Ņem, ņem, būs pagaidi. Mācums nevar izturēt. Es arī nevar izturēt, tik garšīgi. Mūsu tētis nemāk taisīt negaršīgi. Redz, kā var arī mīnus 6 grādos mierīgi taisīt pikniku, jo atrunas ir vienkārši atrunas parasti, man mīļie skatītāji. Visu var, ja vien vēlās. Vai ne? Jā! Saliekam majonēzīti virsū. Super ātri, mīnus 6 grādos, te jādarbojās ir diezgan operatīvi, savādāk nebūs diezkus labi. Tālāk rekur mums ir spināti, jau apsaluši, jau cieti. Tālāk mums ir kotletītes liekam virsū, tikko pagatavotas brīvā dabā. Tak. Tālāk kečupiņš, tālāk tofu sieriņš, tālāk tomātiņš un gurķīši. Nu, ejam. Ejam mašīnā, ejam mašīnā. Lūdzu? Burgerīši. Paldies. Saliekam kopā un sanāk dievīgs burgerīs. Priekā. Bombačka. Mēs ar Kaido paliekam šeit ēst. Viņiem augsti palika mazajiem. Bombačka, vai ne? Mhm. Labēr. Vienkārši super. Atā! Atā! Jā, kāds zvani? Atā! Nu viss, es esmu palicis viens. Tagad man ir griliņš, pie kuras vēl var pasildīties. Man būs jāuztais roltoniņš silts vēderam. Un, principā, pēc iespējas ātrāk jālien iekšā, jo tajā ārā var tikai nosalt. Tāds ir plāniņš. Kā jā?
padzeršu tējiņu. Tējiņa man ir uztaisīta, man šodien ir 2,5 litri ūdens līdzi vispār. Jau termosos gatavs, jau gatava litrs tēja. Tā kā padzeršu tējiņu ar roltoniņu tagad. Tāda ir misija. Un jāuzpumpē arī, protams, ir matracīti. Guļamais jāizliek ārā, jāuzbužina, viņam jābūt bužeklīgam tādam, lai sildītu. Un šodien es piedzīvošu savu augstāko, ekstrēmāko dienu, kādu man jebkad ir bijusi. Tā kā nesvēzi, ja? Skatāmies, kā notiekās situācija, izvēršās un izritinās notikumi. Ko, ja? Es varu baigi pasakainas skats ir. Tur tāds gaismas, tāds super viņas. Dēļ tā, ka ir tāds mitrums gaisā vai kas ir smalks sniedziņš, augstums, nezinu, dēļ sala. Tās lampas tā baigi forši apspīdina debesis, tā kā būtu kaut kāds saulrietis, kā tas būtu. Kristīna notierīja slēdzenīti, viņa tagad darbojās un tad jāslēdz ciet. Tā es jūtos drošāk, bet nu var gadīties, ka no rīta nevar atslēgt. Nu, es labāk aizslēdzu pagaidām ciet, pēc tam domāšu, kas būs pēc tam pareizi. Dzīvojam šodienā. Jē, visi! Kabinamies klāt! Nedrīkst pazaudēt atslēdziņu uz sirdi. Jāiet par tuneļiem izraktajiem. Ja nebūtu lāps, tas būtu čakars. Būtu jābriemt ar to dziļo sniegu un visu zābaku būtu pilni. Nekas labs ar to nebūtu. Bet nu varētu jau, protams, izdzīvot pamazām. Tāds viņus izbriem, bet tad forši ir lāpatiņi, viss ir uztaisīts. Kamēr vēl var, jāizmanto ir siltumiņš no oglītēm. Jāpadzerās tējiņa, roltoniņš jāuztais. Jā, moc iekšā. Šeit baigi smuki no karstuma ir izveidojušies tāds kā lāstakas. Tak. Te ir termusi mani. Tagad ir 6 grādi. Telts riktīgi visu no ārpuses ir apledojusi. Superīgi. Es tikai tad neatceros, kurā termusā ir tēji, kurā kas. Man liekas, ka... Šeit bija tēja. Tas pēc ūdens. Viss piesalst. Spināti vispār bija sasaluši riktīgi cieti. Roltoniņš. Vai tā ir kafija jo? Dievs, es te tā mudos. Es izrādās esmu uztaisījis savu kafiju. Labi, šeit būs gatava kafija no rīta. Te būs roltoniņš. Superīgi. Šeit paliks puslitrs ūdens. Vienkārši kaut kam. Un tējiņa. O, super. Labāk cimdiņas novilkt nost. Sasildīt kārtīgi visu roku, lai visa āda, lai asinsvadi sasildās. Un tad likt iekšā cimdā. Ārā minus 6 turās vēl joprojām. Cerams, ka nokritīsies līdz tiem solītajiem. Vismaz minus 10. Jā, un tikko atnāca tajā būdiņā, kas te blakus ir. Tur tiešām kāds dzīvo sanāk. Bet es neredzu, ka tur būtu kaut kāds skurstenis vai, es nezinu, kā tur būtu silti iekšā. Čip tā kā es guļam, maisos kaut kādos guļ. Tā ir mistika, bet tur tikko atnāca. Tas džeks, kurš tur dzīvo ar kaut kādu sievieti vēl. Nu, interesanti, jo tur nekāda krāsniņa nav, tas man tā liekas jocīgi, kā tā viņi tur izdzīvo. Kaut kā. Bombačka. Wow, garšīgs roltoniņ. Oh, man liekas, ka man vajadzēs daudz uz tolītu šodien. Es daudz dzeru. Te es izdzēru jau. Nezinu, kaut puslitru jau esmu izdzērs. Un plīt vēl puslitru. Un bišķiņa eļiņa vēl ielēk iekšā. Tāds taukains roltoniņš. Džeriņa tur reja. Ko? Tiekamies sev iekšā teltī. Viss. Pīs! Tikai pusastoņi, cik nepierasti. Jūs parasti pusnakti vieniem, diviem tikai gulēt. Nu, ir tumšs, te ārā var tikai nosalt. Nu, protams, var lēkāt visu laiku bez apstājas un tā. Bet te ir izdzert veselu litru izdzert. Te, saka, Dievs, kā es iešu stulēt, man liekas. Tas būs neizbēgami. Bet nu, varbūt būs brīnums un nebūs jāiet. Jā, bišķiņ jāpalēkā ir, lai uzsiltu. Bišķiņ vēsumiņš sāks izties cauri.
aiziešu pakaļ termometram. Jāizdomā, kurs viņu tikai turēšu. Mēs viņam ir tā guļot ērti paņemt. Vai arī man galva tad jāliek ir uz šo pusi pie durīm, lai es varu ātrot vai duris un paņemt termometru. Laikam tā būtu loģiskāk. Nu, parasti es guļu uz otru pusi, man tas ir nepierasti. Man patīk ar galvu uz šaurāko galvu un kā es ir izējuši šeit. Bet, nu, būs vienkārši neloģiski ar visu. Guļam, lai es celties augšā, lai termometru paņemtu. Atsaldē pirksts, kamera fotogrāfē telti. Jā, ar to filmēšanu ir tā grūtāk. Kās bija viss sasilis, rokas sasilušas, bet kameras tur fočēja, bakstīja telefonu, atsala riktīgi rokas. Rupa paika. Gribēsies uzgraust. Abās pusēs. Man liekas, ka es nepaņēmu to sildītājs roku līdzi, un kā es varēju atkal. Vo. Piesiešu termometru pie šitā striķa. Ierēšu tālāk no telca, tāpēc, ka es viņu likšu pie telca, tev siltais gaiss ir tā, tā nav adekvāta mērīšana. Bišķi viņu pa gabalu jātur no telca. Nu, vat šitā striķīte. Negribāsim gluži sniegā arī iemest, jo tad viņš viss ir apsnīdis, un es nevaru redzēt, cik ir grādi. Varbūt tur šitās somiņas var turēt kaut kā. Čuru pudele. Man liekas, tā vēl būs pirmā reize, kas šajā teltī guļ ar galvu šito pusi. Jābūt jau universālam. Jāmāk uz visām pusēm. Šitā jau kā ir ērtāk. Mantas man par rokai viss ir stuvāk, esmu pie izējis. Jā, nu viss. Vairāk nevar piepumpēt. Jānopērk tas pumpis ir. Bet, nu, nā, nē, kā vienmēr. Piepumpēts kā vienmēr. Visi skatāmies, vildīs ceļās. Termotarps. Un šoreiz drošībā ir līdzi otrais slānis termotarpa. Līdz arī liners ir. Laineram ir upgrade. Tagad laineram nav vairs grabošie rāvējslēdzēji. Viņam es pieliku klāt no striķa šitādus te. Šitais ir apukšā un tad ir galvenajam no abām pusēm ir rāvējslēdzējiem. Lai viņš negrabam un kaitinā, ka viņš tā krat visu laiku, viņš grab. Zvani tā kā zvani kaut kādi. Tātad viņš ir kluss, stilīgs ar upgrade. Yes! Guļamais ar visu somiņu lietoju, kā jau minēju iepriekšējā sērijā, ka manā somā es viņu izjauktā stadijā grūti saspiest tur iekšā. Es neredzēju nekādu labumu no tā. Man daudz ērtāk un vienkāršāk ir ar šito 150 gramu klāt, bet toties viņš ir savākts, es viņu var normāli iebāzt tajā somā. Viņam tāds baigi stingrāt tas siltinājums, viņš spiež, viņš baigi pretī spiež. Ar rudens un vasaras guļamais, jā, super, viņš jau sastūķēt visu kārtībā. Šito kaut kā viņš teica, ka viņu iebāž, viņš jau pus somā aizņem. Tad tur mēģina tiem pārējiem priekšmetiem piestum, bet viņš apakaļ stumjās, viņš tāds spēcīgais ir. Nu, viņam vajag, lai viņš savāc, tāpēc šeit ir mazi tie kompresijas. Piški, okay, davai. Jē, šeit teltī tik daudz vietas ir, super, tu var brīvi herboties. Bet, nu, ar šito telti tu gan nenoslēpsies, tad sarkans luksafors. No, viņš šajos mīnusos kļūst tāds šaukstīgāks tas materiāls. Ko man priekškambarīti arī Tyveks ir. Tas ir atgriezums, kas palika pāri no taisot grīdiņu tajai otrai teltī. Nu, un šitais brīnumkrēsls, viņš super nodara tagad uz ceļiem sēdēju un darbojos. Jau sniedz viņš sāka snikt vēl, redzēs, cik sasniks. Nu, ko man jāiziet ir atkal pačurāt, un tad jau tiekamies iekšā teltī. Viss! Pīs! Apukšā tur sanāk tagad kājgalī, parasti man tas ir galvas, tur ventilācijas aiztaisīt ciet. Un reāli es atstāšu tikai to, kas ir augšā vaļā, lai viņi ir šito lodziņu. Es vēl nezinu, vai es taisīšu ciet vai vaļā. Kā jau vajag kaut kādu. Jāskatās, jāregulē tas. Bet ir teorētiski, ka te ir tāds viens trīstūrīts vaļā, varbūt ar to arī pietiek. Vēl ir otrā pusē, reku. Šeit arī vēl var attaisīt. Šeit gaismiņa nāks iekšā atreiz pirmā. Es domāju, tā es arī atstāšu tam. Iesāk sakot, būs vaļā viss šitais. Viņš vienkārši vienmēr ir vaļā. Augstā laikā guļot vajag visas drēbes, sausas jaunas, ceķes visu, tā kā apens arī un sintētisko materiālu. Jo koka vilna galīgi nerullē, viņa uzsūc mitrumu.
esat sveicināti, mani mīļie skatītāji, jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā seriālā Impuls. Maza problēmiņa. Es gribu čurāt, bet ārā es nelīdīšu. Es pačeršu pudelītē, izbāzīšu ociņu un uzreiz izliešu. Jā, es tā darīšu. Aiziet! Nu ko, jālien iekšā ir guļammaisā. Tad jau es ziņošu, kāda situācija vēlāk. Būtu forši zināt, kāda temperatūra ir pa laikam. Tā aizmigs līdz rītam un tā domāt, ka tikai bija 5 minus 6 maksimums. Kāja pirksti man ir atsaluši, man zābakos jau bija atsaluši. Viņi sasildīja, bet kamēr uz ceļiem tupēju, zābakiem tā otra puse bija tā kā sniegā, un bišķiņ atsala. Viņi tā kustina tā iekšā visu laiku. Visādi citādi, jā, nice. Man patīk šito telti, ka tā ir iekšā vieta, bet viņa tik un tā, viņa ir diezgan tīzla. Redz kas. Sanāk, ka matrece līdz pašam galam, un tur otrā galā arī līdz pašam galam, ja es guļu. Sanāk, ka es ar galvu piespiešu šitai sienai, tas pats ir ar kājām. Un, ka kā es piespiešu pie sienas, tad jūtu raukstumu spiežās cauri, to gan nevajag darīt. Tāpēc ir višķiņ, es nevaru iztaisnoties, tam man kaut kā pat diagonāli te nedaudz. Nu, kā var pat diagonāli salikt to matrece. Laikam tā arī būs jādara. Viņa višķiņ pa īsu priekš manis ir. Un pa mazu priekš diviem, lai ziemā, tāpēc, ka te nevar matrece otru ielikt nekādīgi. Kur šitā ventilācija man ir ciet pilnībā. Es nedomāju, ka man tad ziemā baigi vajag vērt vaļā, ja kaut kāds kondensāts veidošas, tikai tad kaut ko darīšu. Kur sanāk, šitā vienmēr ir vaļā. Šitā, nu, skaitās, ka ciet. Viņai gan te ir šķirbas vienmēr tādas. Un lodziņa ventilācija vaļā. Karoči augstpusē man ir vaļā. Ne viss. Varēja vēl šito atvērt, tad būtu pilnīgi viss, bet es domāju, ka viss man pilnībā nevajag. Pagaidām esmu izdarījis tā, ka es pa malām esmu salīdzis visas savas drēbes te. Visādas lietiņas, vienkārši lai augstumiņš no malām nenāk. A tā visiem. Šitam modelītim tas rāvēs lēdzies arī tā pagrūti varās, nu, jāpamūdās. Tāpat kā Elite modelim, kuras sākumā gribēju pirkt. Viņš nav tāds super viegli, sa vienu roku atverams, aizverams tā ērti. Tā laba naktī. Ir 10.44, es tā pagulšņāju, aizmidzis vēl neesmu. Es tikko izmērīju temperatūru un minus 6 grādi ir. Kā viss ir apsalsi. Zābaciņa stāv gaida. Un termometrs tur tajā stūrī. Ko jāiet ir, laikam bišķiņ jāpaguļ. Bet tad es laikam bišķiņ bēl pa to kameru, ka viņa tur stāv ārā. Par viņu vēl raksta, interesanti. Kas lai to zina, lai raksta. Bet nu kaut kādā brīdī viņu vajadzēs iet paņemt. Laikam labi, viss. Tad jau, droši vien ap kaut kādiem 12 vieniem es izmērīšu temperatūru. Tagad ir 10.47, no vieniem naktī diviem. Tad jau redzēs izmērīšu, cerams, ka nokritīsies zemāka temperatūra. Pagaidām minus 6 it kā. Ja man liekas, ka te ir augstāk nekā. Man nav sajūta, ka te būtu tikai 1 grāds augstāk nekā pagājušais. Te ir riktīgi, var jau redzēt, ka pēc kondensāta. Nu šajā teltī ir viennozīmīgi iekšā. Pirmās sajūtas ir tādas, ka viņā tiešām augstais gaistā nestaigā, tā kā tā ir teltī. Tam Snugpakam viņam ir kaut uzliek to kamuflāžu, tad arī ir plus minus ok. Bet bez kamuflāžu pēdējo reizi, kad es biju, riktīgi varēju just, kā caurvējuši vienkārši staigā. Ja man te iekšā diezgan omulīgs tāds klimatiņš veidojās. Te forši var visu arī regulēt, ja vajag vēl vairāk var atvērt, bet nav tas siet. Viņš visur. Man arī iesāks snikt, tad es būšu izdzīvotājs šeit noteikti. Nu, vienīgais šito teltu nevar tā baigi paslēpties. Vajag lielu kamuflāžu viņai, bet nu, nezinu. Labi, viss īsts. Pūkstens ir 12.03, tātad pusnakts, un ārā jau ir minus 7 grādi. Yes! Nokarties ir, bet nu, pagaidām man ir ļoti silti, vispār superīgi. Tikko izlēju pudelīti ārā. Blins, un es tieši to pudelīti uzlēju uz vieniem no telts pekām, kur ir, nu, ieskrūvēta zemē. Tad jāpačurā vēlreiz. Tā jau būs trešā čurāšana teltī. Daudz sadzērus ūdeni. Tu kāds trīs reizes pirms telts, trīs reizes tagad būs teltī. Labi, viss ir superīgi. Čau! Ārā ir
-8,5 grādi. Yes! Un man ir super karsti, vienkārši super karsti, vispār ideāli. Baigi var jūs to atšķirību arī šajā teltī. Bet nu, tagad jau pa sienām visur ir riktīgi kondensātiņš visur. Re, kur te var redzēt riktīgi daudz uz šitās sienas, tāpēc, ka man seja bija uz sāniņu uz to pusi elpoju. Bet man netraucē, ka uz sienām ir kaut kāda kondensāte. Man tāpēc nav augstāk pašam vai kaut kas tāds, nezinu, ideāli. Man gaisa pilnīgi pietiekami iet iekšā. Es jūtu labi elpojās visi forši. Starp citu labi pagulēju, man sapnīši bija visādi. Sapnīši, kurās varēju lidot, kaut kas vēl tur bija. Baigi interesanti. Labi, lidīšu atpakaļ iekšā guļamaisā. Atā! Labrīt! Superīgi! Riktīgi silti! Tagad ir 8 un 19 minūtes. Zemākā temperatūra šodien bija -9 grādi. Riktīgi, superīgi! Gan guļamgaiss riktīgi tur, vispār nekāda augstuma pazīme. Gan matracis tur, super! Teltī iekšā ir riktīgi gar sienām izveidojies kondensāts, apsalis. Bet šodien bija tāda super mitrā nakts kaut kāda. Jo brīdī, kad es uzslēju telti, pat vēl neielienot viņā iekšā, un burtiski pēc 10 minūtēm telts jau no ārpus viss bija apsalusi. Ja tagad es viņu uzslēju pat iekšā nelienot viņā. Varbūt arī būtu labāk, ja būtu vairāk atvērta vaļā. Viss apsalis riktīgi. Kā visa telts spīguļo. Šodien man neprasījās. Nekādus tur lainers, neko. Es domāju, šeit guļamais mierīgi iztur līdz tiem -12, kas viņam ir rakstīts. Mierīgi. Un pirmās augstuma pazīmītes kaut kādas, kas bija, tās reāli bija ap 4. Vajadzēja paēst, pačurāt un meklēt, viss bija labi. Uzgrauz cepumiņus veselu kaudzi. Un viss un super. Nabaga kamera vēl joprojām tur ārā stāv. Nē, šitādā ziemā es negribētu līst ārā viņai pakaļiet. Tas trepats arī viss ir vienkārši apsalis balts. Viņš jau vakar tāds bija. Labi. Pamazām jāvācās nost, kaut kāds sniedziņš te ārā, jāapskatās cik grādi. Bet cik es skatījos pēdējo reizi, ap 6 vai 7, tas bija jau siltāks bija palicis. Kaut kādi 7 grādi bija laikam, vai 6, 6,5 vai 7, neatceros. Labi, vākšos nost un tiekamies jau vēlāk. Dīst! Pīs! Sveicieni no guļamaisa. Viss jālien ārā no šī siltumiņa pietiek. Tā negribas ārā, -8 grādi šobrīd, galīgi negribas, bet nu, kas jādara, tas jādara. O, kāds riktīgs augstumiņš te ir. O, ko, visi jāģerbjās, tiekamies tad jau. Vēlāk! Atā! Esmu gatavs iet ārā. Kā birst, iekšā sniedziņš arī ir. Kondensāts. O, riktīgi augstumiņš te. Tāds leduskaps. Guļamaisā tik silti vienkārši. Es pat domāju, tas guļamais arī varbūt pat zemāk nekā tie -12 iet. Baigi, es to nemēģināšu. Ja līdz 12 grādiem es viņu izmēģināšu, viņš der, tad viņš man es uzskatu, ka tā arī ir. Ja nu, var kādi apstākļi mainīties gan jau. Tagad pie -9. Wow! Labrīt, labrīt!
esmu izdzīvojis. Yes! Tas bija fantastiski. Kas pa skatu ir ārā? Wow! Smalks sniedziņš sniga. Pa laikam naktī viņš tā tāds skaņa bija tā kā smalks lietutiņš. Apmēram kaut kas tāds. Kamera aizies un apstīsimies. Nabadzīte tā nosalusi. Oh my god. Nu jā. Tā nepa jokam. Traipats jau vakarā bija šī tāds te. Oh my god, jāņem sildīties iekšā. Sniegs tādā dziļumā, ka pat zābaka augstumā sniegs sasniedz riktīgi. Ko jāiedzer kafija? Šā rīta kafija. Forši, jau gatava termosā. Esiet sveicināti, man mīļie skatītāji, jūs tik ļoti iemīļotajā, super duper interesantajā un dokumentālajā seriālā Impuls. Ir pienākusi noslēguma daļa. Šis mazais tirkšķīts instruments ir vienkārši kapitāls. Tālāk kopumā telts ziemas, super ērta. Viņi ir gan vieglāk uzlikt, viņiem vajag mazāk tos kociņus. Principā viņi jau no sešiem kociņiem jau stāv. Tālāk. Nu, iekšā kondensāts viņai bija pa visām sienām, bet es domāju, tai teltī arī šajos astākļos būtu kaut kas līdzīgs ļoti. Jo pats pa sevi tāds laikapstākļi bija tādi, ka viss vienkārši paliek ar ledu. Visa kamera GoPro otra bija aplidojusi. Tālāk šitais te materiāliņš, Tyvek, ko es uzklāju priekšpusītēs, super ērti. Ar ceļiem nav uzreiz sniegā jāguļās un tā tālāk. Baigi labā fiša, kad izklāja arī priekštelpu. Labi, ka palika pāri atgriezumi no tās grīdiņas, ko es taisītu otrai teltiņ. Tālāk. Guļamais vispār kapitāls. Silti vispār augsti nebija. Pie minus 9 grādiem viņam bija super silti. Matracis pliks, bez nekādiem padiem. Nelietoju, ne? Ne foliju, ne padus. Rekur folijas, tas būs nākotnē, kad lietošu, un rekur pads arī. Šitā sistēma būs vienmēr ziemā man, vienalga pat pie 0 grādiem loģiski. Tiklīdz sasniegšu tos 12 grādus un zināšu, tad, protams, es arī guļammaisā likšu varbūt jau laineri iekšā. Pat ja nebūs zemāka temperatūra tiem 12, tomēr ir ērti, bet varbūt arī nē. It kā baigi to laineri neprasās, pagaidam. Bet padiem gan, padi ir visi jālieto ziemā, ja nedod Dievs izpūtīsies naktī. Wow. Jā, zemākā temperatūra, kādā jebkad esmu teltojis, minus 9 grādi. Wow. Bet minus 9 bija tikai vienu brīdi, neatceros, cikos tas bija. 4 naktī, 2-4 kaut kas tāds, bija minus 8,5 un tur jau 9 bija. Bet pēc tam viņš atkal uzkāpa uz tiem 8 grādiem, 7 grādi, 8 grādi, šitā viņš laik tur varēja. Tad no rīta bija, ka līdz ārā atkal 8 grādi. Var arī šādos grādos palikt mierīgi. Un ne tikai var palikt, bet mēs vēl vakar uztaisījām pikniku ar visu ģimeni. Protams, tur ir blakus darbības, kas jāveic, lai tas viss būtu ērti. Piemēram, ir jākustās, ja paliek augsts. Kājām pirkstiņi jākustina, mums ir baskāju apavi, un viņos baigi viegli vai forši pirkstiņus pakustināt, ātri sasilst. Kaido malacis viņš klausīja, viņam palika augsts, viņš sāk lēkāt, paskraida, pakustina kājiņas, rociņas, viņš pats saka, viņam silti viss kārtībā. Kājām vēl grūtāk ar to saprast, pretestība neliela ir pret to visu, bet izaugs sapratīs. Sunītiem arī bija labi skraidīgi, kā mieta rakās, viņa pilnīgi sasalušu zemi varēja izrakt, tas ir vispār wow. Vau, ja tik tāds spēks ir. Divas bedres laikam, vai cik viņi te uztaisīja. Tāds normāls. Es knapi skrūvi ieskrūvēju tādā cietā zemē, viņi mierīgi izrok. Minus 6 grādos vienkārši. Normāli. Tāmēr tu runāji, tad te kafiju atdzies.
Mīļie skatītāji, ir pienākusi noslēguma daļa jūs tik iemīļotajam un superduper interesantajam un gaidītajam dokumentālajam seriālam Impuls. Tālāk jau tiekamies nākamajā sērijā un varbūt vēl ekstrēmākos apstākļos. Viss! Peace! Da.